Prieks jums redzēt. Un apzono par liepu d'un sujet un peu plus délicat. Es šodien runāsim mazliet par tādu tēmu, kas ir mazliet delikāta. Et je propose pour que on se sent à l'aise dans ce thème. Un es jums piedāvāju, lai mēs patiešām labi justos šī tēmā, ko mēs kopīgi pārdomāsim, jums piedāvāju. Je vous invite de descendre tout de suite dans votre cœur, de faire le plus long voyage de la tête au cœur. Lai jūs nokāpiet savā sirdī. Tas ir tāds varbūt garš ceļš no prāta uz sirdi. Bet lai jūs izdariet tādu apņemšanos un patiešām klausieties ar sirdi. Jūs varētu pievērt savas acis. Un iet sirds dziļumos, kur mēs dzirdam tēva balsi. Un mēs zinām, ka tur nav vietas ļaunumam, ka tur viss ir labi. Ka tieši tur visdziļākā dvēseles dziļumā dzīvo Dievs un viņa godība, tur ir klātesoša. Tur nav vietas tumsībai. Un mēs ejam visdziļākās attiecībās ar Tēvu. Un mēs paliekam maziņi viņa priekšā. Jo tur mēs esam drošībā. Esam drošībā no visiem ļaunā gara uzbrukumiem. Voilà. Merci. Paldies. Parce que c'est important, parce que nous avons aussi notre enfant blessé, celui-là commence à écouter, c'est pas bon. Jo, kāpēc mēs to izdarījām? Mūsos katrā ir ievainotais bērns, un dažreiz atsevišķas lietas viņu var uzrunāt, un viņš var asi reaģēt uz to. Un ļaunais var viņu ietekmēt, un tieši tāpēc mēs gribam klausīt tikai tēva balsi. Quand j'étais en Belgique maintenant en janvier, kad es janvāra mēnesī biju Beļģijā, j'étais en face de mon cousin qui est prêtre, qui est vicaire épiscopal. Es runāju ar savu brālēnu, kas ir priesteris, kas ir ģenerāla vikārs, tātad liela atbildība baznīcā. Un tas, ko viņš man sacīja, man arī pārsteidz. Viņš saka, dīvaini klausies, šis jaunais pāvests runā par sātanu, par velnu. Es viņam saku, bet nu varbūt viņš eksistē? Viņš saka, es nekad par to nesprediķoju. Un tiešām, nu, kad es biju jauns, nu, tas bija aptuveni pirms 1960. gada. Baznīcā ļoti daudz runāja par velnu. Un arī to darīja mājās vecāki. Bija ļoti populāri tajā laikā runāt par elli un velnu. Ja tu nebija mīļš un labs, tad tu gāji uz elli, kā tevi vienmēr sūtīja. Un priesteri arī, kad viņi uzkāpa uz kanceles, viņi sprediķoja un sacīja, nu jūs, ja neatgriezties, iesiet uz zeli, un draudzi, protams, drebēja un trīcēja. Un ļaudis atgriezās, tāpēc, ka viņam bija bailes. Et alors après Vatican II tout changé. Bet pēc Vatikāna otrā koncila, tad tas ir pēc 1965. gada, viss mainījās. Priesteri vairāk uzsvera žēlsirdību, ļoti mīļi visiem izpatika un runāja. Un par elli un par velnu nemaz nerunāja, nepieminēja. Et le pape Paul VI qui était le deuxième pape du Vatican II. Un pāvests Pāvils VI, kas bija otrais pāvests tulīt pēc Vatikāna otrā koncila, kas tur līdzdarbojās, sāka ļoti nopietni uztraukties. Viņš uzrakstīja svarīgu dokumentu, kurā viņš no jauna atgādinā, ka ļaunais sātans eksistē. Un ka viņš arī ir iegājis baznīcā Dieva tautas vidū. Tādā veidā, ka cilvēki to pat nav pamanījuši. Tad šī laikā es mācījos Luvēnā, lielā katoļu universitātē. Un mēs tur nodarbojamies ar to, ka visu mēģinām izskaidrot zinātniski un psiholoģiski.
Dans le même mois en Belgique, dans la même maison de récollection, j'ai parlé avec mon cousin. Un dīvaini, ka vadot arī rekolekcijas, turpat Beļģijā, kad es biju pie sava brālēna. Il y avait justement un groupe d'Africains au-dessus qui restait là 4 jours pour prier. Tajā mājā, kur es sprediķoju, bija viena afrikāņu grupa, kas palika veselu nedēļu un kas lūdzās dienu un nakti. C'était des petits groupes protestants. Un tā bija tādā mazā protestantu grupiņa, kas lūdzās. Viņi nāca no vairākām Āfrikas valstīm un bija kopā uz šo lūkšanu. Viņi dziedāja, viņi arī skaļāk paklaigāja. Un bieži vien bija tādas balss, kas tur skanēja. Jēzus vārdā es tev saku, izei. Un arī sievietes, kas tur kliedza un spiedza, bija mazliet dīvaini. Un divi priesteri, kas ēda kopā ar mani, kas bija tajā mājā, rekolekciju mājā. Viņi jautā, kas tur ir, kas tas notiek? Un es viņam saku, klausieties, jūs nepazīstiet un nesaprotiet, kas tur notiek? Un es viņam saku, vienkārši viņi izdzenā ārā velnu. Viņi saka, nu nevajag pārspīlēt, nu nevajag. Šeit visi šeit ir normāli. Tātad, nu nav pieņemama šī grupa, kas tādā veidā lūdzās, vajag palūkt, lai viņi atstāja šīs telpas. Moi j'ai des amis, qui deviennent très furieux si j'utilise le mot démon. Un man patiešām ir personīgi draugi, kas paliek ļoti agresīvi, tad, kad es pieminu velnu, kad es sāku par viņu runāt. Beļģijā tie draugi man ir. Šeit nē. Dīvaini, šeit austrumu valstīs, rietam austrumu. Īstenībā, nu, jums nav daudz problēma ar šo tēmu. Deuxième chose, c'est que il y a plusieurs années, quand je faisais l'émission en Lituanie. Un otra lieta, ko es gribu jums teikt pirms vairākiem gadiem, kad man bija daudz misiju Lietuvā. Jo es mēģinu būt apustulis. Sludināt Jēzu Kristu. Et voilà, il y a une dame charismatique de 80 ans, elle s'appelle Annette. Un es iepazinos ar kādu kundzi. Viņa bija vairāk 80 gadi, viņa bija vārds Aneta, un viņa nāca no Beļģijas. Viņa ļoti bieži brauca uz Lietu, un arī Latvijā šeit daži varbūt jūs viņu satikāt un pazīstat. Un mēs braukājam kopā ar viņu. Es pasludināju evaņģēliju, un viņa lūdzās par cilvēkiem. Un tiešām cilvēki pūļiem nāca, viņi gribēja, lai par viņiem aizlūdz, lai uzliek rokas. Un arī mēs tādā veidā lūdzāmies par cilvēkiem. Un pēkšņi, vienā reizē lūdzoties, Aneta man saka, klausies, novāc savas rokas no šīs kundzes, nepieskaries viņai, jo viņa ir praktizējusi okultismu. Es saku, tas dīvaini, kā viņa, kā šā Aneta, vecā kundze var to zināt, ar ko šī sieviete nodarbojusies. Un es tā saku pamazām novērot, kā viņa lūdzās, ko viņa darīja. Un katru reizi, kad viņa lūdzās par cilvēkiem un skaiti atbrīvošanas lūkšanas, es ievēroju, kā mainās cilvēku sejas. Šī Aneta man sacīja, nu tā kā tu esi kunga apustulis, māciklis tev arī noteikti ir dāvanas. Un tātad tu nevienmēr varbūt izmanto, arī tu vari aizlūgt un, ja tā var teikt, nu, atbrīvot cilvēkus. Mēs pat šī jautājumā strīdējamies. Un vienā reizē, tikšanās reizē, bija viena kundze, kas bija ļoti daudz nodarbojusies ar okultismu. Un tātad viņas saka, šī Aneta, tagad ar šo cilvēku mēs nenodarbosimies, tas nav mums pa spēkam. Lai priesteri ar to nodarbojas, viņiem ir nozīmēti tam, viņi var lasīt egzorcismu, tad mēs to nedarīsim. Un tātad šī Aneta man saka, es tev aizliedzu veikt atbrīvošanas lūkšanas ar šo sievieti. Bon, cette Annette partait en Belgique. Tātad šī Aneta aizbrauca uz Beļģiju. Et cette femme-là me persécutait. Un šī sieviete sāka mani vajāt. Me laissait plus tranquille au téléphone. Viņa vairs nelika man mieru, viņa man zvanīja. Je dis, va chez l'évêque, je dis. Un es saku, klausies, nu, epi viska, pasaka viņam savu problēmu. Mais il n'y croit pas au démon. Un viņa saka, nē, nu, viņš arī pats netic velnam.
Il y avait deux prêtres qui me téléphonaient. Un tad Lietuvā divi priesteri, kas man piezvanīja. Et me dit, écoute, on doit faire quelque chose. Viņi saka, klausies, mums kaut kas jādara. Alors on a prié avec cette fille. Un labi, tad tie divi priesteri paņēma mani, un mēs visi kopā aizlūdzām par šo cilvēku. Juste à ce moment-là arrivait un prêtre célèbre, le père Rufus Parera. Un kas tad notika? Tieši tajā laikā, kad mēs to sākām darīt, atbrauca ļoti slavens, pazīstams arī šeit priesteris no Indijas, Rufus Pereira. Qui est venu aussi en Lettonie. Viņš arī tur šeit bija Latvijā, bija Lietuvā. Alors, je disais, est-ce que c'est bien, est-ce que nous faisons la prière avec Es uzreiz griezos pie viņa, jo viņš bija tātad no Romas atzīts eksorcists un jautāja, vai tas ir labi, ko mēs darām, ko mēs mēģinām darīt. Il vaut mieux le faire que pas le faire. Viņš sacēptu un tā, nu, labāk to darīt, nekā nedarīt. Alors, il dit, puisque tu es apôtre, tu travailles tout de suite avec moi, tu viens avec moi. Un viņš sacīja tā, nu, klausies, tā kā tu esi apostolis, tu nāc kopā ar mani pāri, mēs strādāsim kopā. Donc, on était à Kaunas, il y avait une grande foule dans l'église. Nu, tad mēs bijām Kaunā, Kaunas pilsētā, un bija tur milzīgas cilvēku masas sapulcējušās baznīcā. Mais chaise, là, voilà, tu t'assois, dit-il. Un viņš paņēma krēslu, saka, tu sēsties šī krēsla. Je t'envoie des gens. Un tātad es pie tevis sūtīšu cilvēkus. Il m'envoyait les gens les plus difficiles. Un viņš atsūtīja par mēs visus tādus sarežģītākos cilvēkus, man tā šķita. Et lui, il priait. Un viņš tātad aizlūdza. Donc là, j'ai appris, donc j'étais pris dans ce monde-là, donc l'occultisme qui était pour moi nouveau. Un, ja tā var teikt, nu pat nevēloties, es tiku iesaistīts šinī cīņā pret okultiem spēkiem, nemaz to negribot, bet apstākļi mani spieda iet attiecībās un risināt šīs problēmas. Et on a fait même une récollection dans une autre ville, à Panevėžys, où il y avait 160 gens qui avaient pratiqué l'occultisme. Un rezultātā mums bija rekolekcijas blakus pilsētā Panevėžys, kur bija apmēram 160 cilvēki, kas bija sapulcējušies un visi praktiski bija praktizējuši okultismu. Et puis les évêques en Lituanie ont décidé de nommer des exorcistes. Un tad Lietuvas baznīca pieņēma lēmumu, ka vajag nozīmēt priesterus eksorcistus. Un es biju tik priecīgs, beidzot esmu brīvs no šī kalpojuma. Ici en Lituanie aussi un prêtre. Un arī beidzot Latvijā šeit kaut kas izkustējās, ir viens priesteris, kas tika nozīmēts. Un es teicu, allez chez lui. Un es tātad varu mierīgi teikt, ejiet pie viņa. Et donc, voilà. Donc j'essaie d'éviter ça un peu trop, c'est pas mon travail. Un es īstenībā tā kā mēģinu izvairīties no tā, tas pilnā mērā nav mans kalpojums un mans darbs. Mais j'ai découvert ça. Pour moi, c'est devenu évident. Le démon, le diable, tout ce qui est évangile, c'est vrai. Šī pieredze bija svarīga. Viss, ko saka evaņģēlijs, ko es lasu par velnu, priekš manis tā kļuva realitāte, un tādā veidā es vienkārši jums stāstu, kā es ar to visu saskāros personīgi, nemaz negribot. Kaunas mēm, jā deux jēzuīti exorcistes de Belgique, qui sont venus pour parler de l'exorcisme au Lituanien. Un aux exorcistes lituaniens, j'étais là. Iedomāties, piemēram, Lietuvā, biskaps lūdzu, lai atbrauc divi jēzuītu tēvi no Beļģijas, un lai viņi, tā var teikt, apmāca, iepazīstina Lietuvas eksorcistus, un es arī biju klāt šīs apmācībās, tā kā šī lieta kļuva nopietna. Alors, ce qui est intéressant, les jésuites savaient tout sur l'exorcisme. Un kas bija interesanti, ka šie jēzuīti zināja visu par eksorcismu. Ils donnaient des cours aux Lituaniens. Viņi daudz mācīja, lasīja lekcijas, skaidroja. Sauf quand Lituanien demandait, est-ce que vous avez la pratique, vous avez l'expérience. Un tikai tad, kad lietuvieši viņam jautā, vai jūs praktizējat, vai jūs to tā darat un protat? No. Viņš atsīja, nē. L'évêque ne permet pas. Biskaps mums to neļauj darīt. Donc il dit, et les gens qui viennent chez nous, ce sont surtout des cas psychologiques. Un viņš atsīja, nu, vairāk lielākā mērā tie cilvēki ar psiholoģiskām problēmām, kas nāk pie mums, mēs vismaz tā uzskatām un mēs tādā veidā risinām šīs problēmas. Et ceux qui devraient venir, les satanistes ne viennent pas. Un tie, kas patiešām ir tādā zem zināmā apsēstībā, kas praktizē un kas ir satanisti, nu tie neatnāk līdz mums. Alors, donc, est-ce qu'il faut croire, pourquoi est-ce que devrait croire au diable? Tad jautājums ir tāds, kāpēc mums būtu jātic satana eksistencē? Dans l'Ancien Testament, on parle déjà. Pirmkārt jau vecā derība mums par to runā. Piemēram, Isaija grāmatā 14. Nodaļā. Ieba grāmatā redzam ļoti skaidri, kā ir attēlots vārds. Hronikas grāmatā mēs jau tur sastopam. C'est un être, donc Dieu n'a pas créé le diable comme diable. Tātad apzināsimies, Dievs neradīja velnu kā tādu. Dievs nav autors, viņš nav
ja tā var teikt, izsaucis eksistencē velnu. C'est un ange qui avait beaucoup de pouvoir, qui s'est révolté contre Dieu. Tas ir eņģelis, kuram, kurš kalpo Dievam, kurš sacēlās pret Dievu, kuram bija daudz pilnvaru, kas kļuva Dieva pretinieks. Ce qui est une bonne nouvelle pour nous, c'est que seulement un ange et pas, c'est pas un dieu. Tātad, kas tā labā vēsts ir priekš mums, ka tas ir tikai vienkārši eņģelis. Viņš nav ne dievs, tas ir vienkārši ļauns spēks. Donc c'est faux de mettre au même niveau le bien et le mal. Tātad, pilnīgi aplami un nepareizi būtu vienā līmenī likt dievu un ļauno spēku. Tas nekad nav vienā līmenī. Le bien est infiniment plus puissant que le mal. Labais ir vienmēr daudz spēcīgāks, lielāks, varenāks kā ļaunums. To vajag atcerēt. Le drame, c'est que Dieu avait donné l'autorité à l'homme. Problēma ir, kur Dievs piešķīra pilnvaras, ja deva autoritāti cilvēkam, uzticējās. Quand Dieu a créé l'homme, il a donné toute l'autorité. Jo tad, kad Dievs radīja cilvēku, viņš piešķīra cilvēkam visu autoritāti. Le démon avait aucun pouvoir sur l'homme. Un tātad tajā brīdī ļaunajam nebija nekādu pilnvaru, nekādas varas par cilvēku. Bet cilvēks savā muļķībā ieklausījās un, ja tā var teikt, tika savaldzināts no ļaunā kārdinājuma, ja balss. Tātad cilvēks bija tas, kas piešķīra varu ļaunajam garam, ļaunajam spēkam. Tātad tas bija cilvēka grēks. S'il était resté proche de son cœur, proche de la voix du Père, il serait toujours resté roi. Iedomājieties, ja cilvēks būtu palicis ar tēvu savā sirdī, ja viņš būtu vienmēr palicis viņa klātbūtnē, viņš joprojām būtu karalis ķēniņš. Viņš baudītu svētlaimību vēl līdz šim. Donc, si vous regardez dans Ephésiens, dans la lettre aux Ephésiens. Ja jūs palūkoties Efeziešu vēstulē, ko Pāvils raksta Efeziešiem, 6. Nodaļā. Là, vous pouvez lire. Ko jūs tu lasiet? Efeziešiem 6, jūs esat atraduši.